Man sauc Valters. Esmu no Valtera restorāna. Valmierietis. No Vecrīgas. Miesnieku Vils. Kā redziet, nāciet ciemos. Man vasara asociējās ar kad augstu. Brīšķīgi atspridzinošu dzērienu noteikti. Rīsākiem svārciņiem. Loģiski. Nu, lūk, un, protams, arī ar oglēm un ribiņām uz tām. Pa priekšiņas jānopucē, jāsagatavo ir, un tad mēs varam ķerties arī brīnišķīgām lietām klāt. Valmierā noteikti es gatavošu, jā, ribiņas, vēl dažas brīnišķīgi garšīgas lietas, ko mēs varam vasarā izbaudīt. Tiekamies martā, kas ir brīnišķīgs vasaras mēnesis. Nu, lūk, un pavadīsim brīnišķīgu vakaru kopā. 10. Marts, Valmiera, Vidzemes olimpiskais centrs, 2018. Vasarai ziemā būtu. Tiekamies!